Tātad mums ir kaut kāds kalns, okay, šādi, jā, tātad izšaujam, skatāmies, kur viņš mums aizlido. Mums gandrīz trāpījām jau, ok. Sveikiņi! Šodien es gribu uztaisīt tādu pamācību, kā strādāt ar terainu runtime, pareizāk sakot, kā varētu terainam izveidot kaut kādas bedres vai kalnus runtime modē un attiecīgi izmantot tekstūras, iekrāsot kaut kādas atsevišķas vietas. Izveidošu jaunu projektu, es paņemšu betu, šī konkrēta beta ir diezgan slikta, godīgi sakot, diezgan bieži karās, bet nu, vienalga drīz jau viņi izies ārā no betas un būs normāli. Arī paņemšu URP, principā tam nav lielas nozīmes, ja, var arī izmantot parasto render pipeline, es izmantošu URP, ja, tad šeit ir jāiztaisa šies lietas, nosaukšu šo te projektu Terrain, kaut kā Terrain Modify, ja, nu pieņemsim. Radam šo te projektu. Ideja, kāpēc man radās uzrakstīt šo te video, ir tāpēc, ka es meklēju vienam savam prototipam šo te terainu modificēšanas iespēju runtime, un patiesībā neko tādu beig prātīgo neatradu. Nu, tur ir kaut kādi aseti, gan maksas, gan bezmaksas. Viens asets, tur tāds bezmaksas, ir tīri ok, bet tas izmanto tas izmanto šādu te ZS tool, konkrēti šo te terrain data kloneri, kas klonē šos te terrain datus, un patiesībā viņš vienkārši nestrādā, viņš izmet kaut kādu kļūdu, un līdz ar to arī attiecīgi assets nestrādā. Bet es tas sāku pētīt, ja, te vienkārši ir tāda funkcija set hatching, gan nav te diezko smalka aprakstīta, bet ir teorētiski tā ir tā funkcija, kura var palīdzēt veidot šos te padziļinājumus vai paaugstinājumus tieši runtime modē. Jā, tad arī to centīšos izmantot un uzrakstīt šo te pamācību. Nu, lūk, tikmēr projekts ir atvēries. Es ātri sakārtošu package, ja, tātad vienkārši aizkadrā. Tā, nu, sakārtoju daudz maz pakas, ja, tas, ko es pievienoju, tas ir pareizāk sakot, izmet viss kaut kāds tur liekās, ja. Tas, kas mums te palicis, ja, tātad es pieliku cinema mašīnu, iespējams, tur vēlāk izmantošu Pro Builder, vienkārši arī, principā, ar viņu jāstrādā. Varbūt beigās Pro Builderim, ja jūs izmantojat Pro Builderi un Universal Render Pipeline, neaizmirstiet importēt šīs te samples. Un kas tad vēl? Timelines. Nu, timelines, nu labi, es atstāšu, bet viņš man īsti nav vajadzīgs. Ja. Nu, šeit ir jaunā input sistēma, kas principā radīs nedaudz, nu kā radīs problēmas, nu vienkārši bišķi vairāk jārakst. Bet, nu, labi, tā kā viņam Universal Render Pipeline prasa izmantot to jauno input sistēmu, tad lai arī ir, pastrādāsim tieši ar jauno
jauno sistēmu. Tā, nu, vairāk arī man nekas te nav. Gribētu jau izmest ārā visas tās kolekšanas, visādas kastams, nunitus un tam līdzīgi. Bet, okei. Okay. Tā, nu ko, sāksim pašu projektu, ķersimies klāt. Tad pirmais tas, kas man ir jāizveido, ir pats terains. Ja? Tātad 3D object, terain. Ja? Jā, tātad pieņemšu tātad asis šādi, man negribētos, gribētos šādi, ja, tātad, lai man iet Z ir šajā virzienā, tātad I un X aizies šajā virzienā. Tas tātad šobrīd terainam pozīcijas ir pa nulēm, līdz ar to viņam arī tā kamera ir kaut kur šeit, ja? Jā, šeit. Jā, kameru es arī sagriezīšu, lai, nu, tas ir tā ideja tāda aptuveni, ka tas būs tāds tā kā platformers nosacīt. Tā, bet, nu, terainu es gribu nocentrēt, tāpēc šeit es setupā, ja, vai mēs varam paskatīties, ja, ka tā teraina izmērs ir 1000 metri reiz 1000 metri, un teraina augstums, kas mūsu gadījumā ir ļoti būtisks, ja, ir šie 600 metri. Šobrīd nobīdīšu tātad šeit mīnus 500, ja, un attiecīgi Z plaknē arī mīnus 500. Ja tagad mums kamera ir centrā, un šeit mums viņa arī būs. Tas, ko, tas, kas mums ir nepieciešams, ja, tā tad pastrādāt ar šo te augstumu, teraina augstumu. Lieta tāda, ka šis tie, šie te, teraina heiči, ja, tas būs tas, kas noteiks mums, cik lielu vērtību mums ir jāizmanto piešķirot, piešķirot šo te set H. Ja? Šeit mēs redzam, ja tā tad base X un Y, ja? Un attiecīgi augstums, kas ir no 0 līdz 1. Un tas no 0 līdz 1 arī nozīmē, ja? Tā tad, ka šis te augstums ir no 0 līdz 600, ja, tātad 0,5 nozīmēs 300 metri un tā tālāk. Šobrīd es varbūt uztaisīšu šo te H400, nu, vienkārši, lai vienkāršāk strādāt, ja, tātad. Un nākamais, kas mums ir nepieciešams, ir, tā, viņš te bišķi pārzīmēs, jā, ir tā saucamais šis te, paša teraina augstums, ja. Principā viņa augstums, viņa pozīcija, teiksim, pasaulē mums ir nulle, ja, bet lieta tāda, ka ja mēs tagad pieņemsim, nu, paņemam kaut kādu šo te brašu, ja, un te zīmējam kaut kādus kalnus, bišķi stiprāk paņemšu, ja, kaut kādus kalnus, ja. Visi kārtībā, bet ja mēs gribam zīmēt, ja, tātad ar shiftu uztaisīt padziļinājumus, nu, mēs īsti to nevaram izdarīt, jo mūsu, nu, nosauksim to jūras līmenis, ir šobrīd nulle, ja mēs ieslēdzam šo te set H, un ar shiftu un nospiežam to taustiņu, mēs redzam, ka augstums ir nulle. Un terainā nevar veidot padziļinājums, ja kopējais augstums ir nulle. Šeit mēs varam iztaisīt šo te jūras līmeni, kaut kur 50, ja, tātad, un uztaisam flatten L, nu labi, mums tie kalni pazuda, bet toties tagad mēs varam tātad vēlreiz tādā flatten L, pārslēdzamies uz Rises Lower, ja, tātad lūk kalni mums zīmējās, un tagad nospiežot shiftu, arī bedres mums veidojās, ja, tātad, nu lūk, tad līdz tiem 50 metriem mums vajadzētu izveidot, ja, lūk, sasniedz tos 50 metrus, ja, un tālāk zemāk viņš nezīmējās. Augšā, ja, uz augšu mums tātad viņam vajadzētu sasniegt 400 metrus, un arī pārstāt
pārstāt zīmēt. Nu labi, tas nav svarīgi. Šobrīd man neinteresē šis te terains, tāpēc es atpakaļ atgriezīšos un iztīrīšu visu terainu. Tas, kas nedaudz vienkārši, lai būtu vieglāk, ja, ir es uzzīmēšu terainu. Ja, starp citu, es ieliku vienu tādu terainu package no Asset Store, tā ir bez maksas. Terrain texture package free. Te vienkārši ir kaut kādas šīs te pakas, ja, un attiecīgi, ja mēs ieslēdzam terainu un terainam ieslēdzam šo te krāsošanas modi, izveidosim šos te lajerus, starp citu viņam varbūt ir atlaja, ne, viņam nav lajeri, tātad create, paņemsim šo te zāli kaut vai, ja, te skatāmies, tad izveidot šis, ieliksim normālu mapi, viņš te pārzīmē, un attiecīgi, main kamera, tagad main kamera mums atrodas zem zemes, ja, tāpēc, ka mēs pacēlām zemi pa 50, pacelsim kameru virs, kur parādījās tagad game logā, ja mūsu kamera, pagriezīsim viņu bišķiņ šādi, lai var vieglāk saskatīt. Tālūk, tie ir visi sagatavošanas darbi, kas mums ir tā kā nepieciešami. Tagad izmantojot šo te esošo funkciju, setH, mums būtu jāuzraksta kaut kāda šī te funkcija, kurā mēs izveidosim šo te mūsu sistēmu. Tad šeit ir kaut kādas kļūdiņas, bet tās ir nesvarīgas, ja. Izveidosim šo te sistēmu, ka izveidojās mūsu bedres. Te ir, ja tā tad ORP ir izveidojis šo te, tas nav svarīgi. Terrain, te iztaisīsim vienkārši create folderi. Terrain stuff, ja. Šeit mēs iebīdīsim tos terraina. Šis ir terraina data objekts, ja, tātad terrain data. To var pārsaukt arī, pieņemsim, tātad tur battle field, pieņemsim, ja. Bet tas, ko es arī vēl iesaku izdarīt, ir, ja jūs, pieņemsim, strādājat ar šiem te itsevišķu modifikācijām runtājumā un tā tālāk, es iesaku uztaisīt šim te dublikātu, ja, nu, tukšam terainam tas nav nekādas vajadzības, bet tad, ja jūs esat jau izveidojuši kaut kādu setupu, jo tur mazums Unity uzkarās un attiecīgi tur kaut kas nemaina. Ja šo te zāli arī es pārsaukšu par grās, bet tie ir tādi tīri sīkumi. Nu ko, tā. Tagad izveidosim, protams, mapīti mūsu skriptiem. Tātad skripts. Un attiecīgi veidojam jaunu skriptu, kuru nosauksim par terraina manager. Tā. Un attiecīgi, protams, varam vaļā Visual Studio. Man it kā vajadzēs abas funkcijas, ja. Nu, pareizāk sakot, labi, es izdzēsīšu viņš šobrīd ārā, pēc tam pierakstīšu, tā būs vieglāk. Bet tas, kas man ir nepieciešams, ja, tātad, ja lai izmantot šo te setH, man ir jāpiekļūt šiem te terrain data. Mums ir tā, ka principā mēs pieņemam to, ka terrain menedžers vienmēr atradīsies uz objekta, starp citu mēs to uzreiz varam izdarīt, ja, uz objekta, kuram ir jau virsū šīs te terraina objekts, ja, tāpēc mēs varēsim tam piekļūt ar kaut kādu vienkārši get component funkciju. Bet, nu, mēs nokašosim šo te terrain data, ja, nosauksim to vienkārši par data.
Un attiecīgi, protams, start funkcijā mēs nolasīsim šo te data, kas būs game object, nu, šajā gadījumā vienkārši get component. Šeit mēs nevaram lasīt pa taisno terrain datu, mums ir no sākuma jānolasa terrain. Ja, tā tad, un attiecīgi no teraina jau mēs nolasam šo te teraina data. Mums nav vajadzīga piekļuve pašam terainam, līdz ar to es nekašošu šo te terainu, tikai vienīgi teraina data. Ja. Nu, un ko? Un tagad tas, kas mums būtu tā kā nepieciešams, uzrakstīt jau pašu funkciju, kas ir šīs te modifiers. Ja. Nosauksim šo te funkciju void, tātad nosauksim to par terrain modify. Ja. Kas mums būs šim te modifierim nepieciešams? Pirmkārt, mums ir nepieciešama pati pozīcija, kurā mēs izpildam šo te, nu, šo te modificēšanu. Terainā strādā ar integeriem, ja? Tāpēc, lai vieglāk nodotu šeit to pozīciju, es ierakstu šo te vektoru 2 po zīt. Pozīciju, ja, tā tad nākamais man ir jānodod tieši augstums, ar kādu es gribu uzsetapot float height, ja. Un liekas, ka arī viss, kas man ir vajadzīgs, nē, vēl vajadzīgs man ir izmērs, ja, vēl ir vajadzīgs man ir izmērs, ja, cik lielu es gribu šo te bedri nosacīti izveidot, ja. Es izmantošu vienkārši vienu izmēru, ja, tātad man šī te bedra būs kvadrātiska, ja, tātad tas būs vienkārši size, ja. Jā, nu un tagad nākamais jau ir darbs jau ar pašu šo te HMap. Ja, tātad. Pirmkārt mums ir vajadzīgs nolasīt esošo HMapu, ja, tātad HMap. No mūsu terrain data, ja, tātad get H, tātad šis ir position X, position Y, ja, un attiecīgi size un size, ja, ir kādā laukumā mēs šo te nolasam. Principā te ir, nu, tā, kāpēc viņš man tā, bet nu labi, tā tad te varētu arī nelasīt šos te get h, bet man ir tā, kad es gribu šo te modifieru iztaisīt tādu, ka ja mēs mainām šo te izmēru vienā vietā, tad viņš vienkārši aizvien paliek dziļāks, ja. Ja jūs tā nevēlaties, bet tikai vienīgi izveidot vienu izmēru, ja tādā gadījumā šeit šos te heģus nav obligāti jālasa, lai bišķiņ iekonomētu kaut kādu laiku un vienkārši izveidot tukšu masīvu. Nu, tagad ir pats cikls for int, ņemsim sākumā pa y-asi, tātad y ir mazāks par size, ja, un arī to pašu daram pa x, ja, size, lūk. Nu, un tagad, kas mums būtu nepieciešams, principā viss ļoti vienkārši, ja, šeit šajā h, ja, tātad,
Un šeit mēs tātad rīkojamies nu, tātad divējādi, ja, kā jau es teicu. Ja mēs vienkārši gribam nolasīt, uzsetapot šo te H, tādā gadījumā šeit mēs liekam vienāds. Ja mēs gribam veidot pie esošā vai H pozīcijas pieskaitīt vai atņemt attiecīgi šo te parametru, ja tā būs pareizāk sakot H delta, ja, pareizāk, tā būtu, ja, nodefinēt manā gadījumā, ja, bet nu, jūs tā tad veidojat, kā jūs gribat. Nu, un visbeidzot mēs vienkārši izmantojam data set h tātad position x, position y, h. Tātad tas ir principā viss, kas mums ir nepieciešams. Nu ko, lai paskatītos, kā tas strādā, šeit mēs startā vienkārši izsauksim šo te funkciju. Tātad terrain modify, uztaisīsim šeit vienkārši jaunu vektoru int ar kaut kādām pozīcijām. Nu, tā kā mūsu šī brīža nosacītā nulles pozīcija būs 500, ja, tad aptuveni es arī šeit ielieku 500 x 500, ja, tad tas būs kaut kur pie kameras. Tālāk es iedodu šo te deltu, ja, un šeit ir jāatcerās, ja, tātad mūsu tātad kopējais augstums bija 400, ja. Šobrīd mēs pacēlām visu mūsu šo te jūras līmeni, ja, par 50, līdz ar to mūsu tas jūras līmenis būs 400, nē, tas ir 50 dalīts uz 400, Dievs nedalās, vajadzētu atrast kaut kādu kalkulātoru, tātad 50 dalīts uz 400 ir 0,125. Tas ir mūsu jūras līmeni. Ierakstīsim vienkārši šobrīd const tātad sea level. Tas ir float, protams. Sea level ir vienāds ar šo te mūsu skaitli. Ja? Nokopējās. Tātad tas ir mūsu jūras līmenis. Tagad mēs gribam kaut kādā veidā pamodificēt, ja, šo te bedri, iztaisīt bedri zemāk, ja, tātad pieņemsim pieskaitot, tas ir atņemot, šeit mēs atņemsim, tātad no šīta skaitļa pieņemsim šo te 0,02, ja, tātad šeit būs 0,02F, ja, tātad viņam vajadzētu iegrimt, ja, un visbeidzot norādīsim, cik lielā laukumā mēs to veiksim šo te modifikāciju. Nu, šobrīd ieliksim 10, ja, un paskatīsimies, kā tad viss izskatās. Ja. Sagaidīsim buildu un attiecīgi tā, kur mums ir kamera, kaut kur šeit mums būtu jāizveidojās šai te bedrei. Palaižam un nekas nenotiek. Pagaidiet, es varbūt šo te izmēru, kas ir, jā, 250 x 250, man liekas, tā rezolūcija tur jāņem vērā, ja? Jā, es tā, jā, nu, re, kur ir tā bedra, ja, tā tad, oj, main kamera, jā, redz, kurim tā ir izveidojusies. Tā problēma, kāpēc ir, pieņemsim, šeit mūsu terēna izmērs ir 1000, tie, tā kā 1000 metri, mums ir jāņem vērā šo te HMAP resolution, pareizinot, ja, lai iegūtu šo te skaitli. Bet šobrīd es par to neuztraukšos, es vienkārši, nu, tā kā nodošu, tas ir, lai iegūtu terrain koordināciju, ja, mums šīs te skaitlis būtu, nu, normāli jāpareizina, tas ir, pareizāk sakot, jāizdala ar šo te skaitli, ja, lai iegūtu precīzi šo te pozīciju. Nu, tur bišķiņ sarežģītāk formula, to formula un mēs ar citu pēc tam rakstīsim, bet šobrīd es gribēju citai lietai pievērsties. Ja? Mēs redzam, ka tad, kad mēs apstādinām spēli, ja, mūsu bedra paliek, ar citu arī tā iepriekšējā, noteikti tur paliek, jā, kur viņi tur mums ir.
Lūk, šī bedra mums paliek, kas man tā kā, nu, tas nav normāli, ja citādi mēs te eksperimentēsim, sataisīsim visu vienās bedrēs, starp citu, man liekas, ja vēlreiz palaidīsim, vajadzētu palikt viņai vēl dziļākai, jā, redzam, viņa paliek vēl dziļāka, apstādināsim arī vēlreiz, ja tā tad. Un paliks vēl dziļāk. Kas ir jādara, lai principā šādas lietas nedarītu? Ja šobrīd mēs varam vienkārši noresetot mūsu augstumu 50, ja, tad mums viss notīrīsies, viss būs labi. Bet nu, katreiz mēs pēc terājuma modificēsim un tā tālāk. Ja. Nu, lūk, šeit tam būtu nepieciešams šīs te. Tā saucamais deep copy, šo te data kloneri, bet kā jau es teicu, man viņš nestrādā, bet principā man tas, kas mani interesē, ir diezgan mazas lietas, un šajā gadījumā es vienkārši izveidošu kaut kādu mainīgo, kas būtu float divdimensiju masīvs, jā, un nosaukšu to par default heights, jā, tātad, un šo te default heights es arī nolasīšu pašā spēles sākumā, jā, tātad data get heights, jā, attiecīgi no nulles pozīcijas līdz nulles pozīcijai, un attiecīgi šeit data šo te resolution, tātad, kur ir HMAP resolution, jā, un arī par šo te otro dimensiju arī HMAP resolution, ja, tātad tas nozīmē to, ka lūk šādā, tas tiks nolasīt pilnīgi visi dati, un savukārt kaut kādā funkcijā, nu, man liekas, vislabākais ir on disable, šo te lasīt, ja, pareizāk sakot, būtu vispareizāk veidot to on enable, on disable, jo kaut kādu iemeslu pēc jums vajag viņu tur disablot un tā tālāk, nu, tādā veidā arī varētu notikt restarts un tā, bet, nu, okay. Tātad mēs vienkārši ierakstam šo te vērtību atpakaļ, ja, tātad set hmaps, 0.0 un attiecīgi data, ne, šo te default hedge, ja? Lūk. Uj, tas nav alfa, sorry, set hedge, ja, šis te, tātad data set hedge. Nu, un tagad skatāmies, kas mums, vai mums šis te palīdz. Lūk, bedra mums izveidojās, ja, un apstādinot spēli, mums bedra pazūd, ja, tātad viņš atgriež visas augstumus iepriekšējā līmenī, tātad tas viss ir skaisti. Bet nākamais, ko man solis, ko gribētos, ja, tātad ir, tātad es vienkārši paeksperimentēšu, ja, tātad paņemt kaut kādu, uztaisīšu šeit šo te bedri, kuru te veidoju, ja? Un principā tas, ko es gribētu, ir iekrāsot šīs te bedres šo dibenu citrā krāsā, tāpēc es uztaisīšu jaunu lajeri, pieņemsim, nu, kurš te ground stone, nu, šo te pašu arī paņemsim, ja, ground stone, ieliksim tam arī attiecīgi šo te. Un, ja, te mēs viņu tā kā varam iekrāsot. Lūk, šādu te bedri es gribu izveidot, ja, tātad ar krāsu, nu, ar pareizāk sakot, ar terainu, ja. Kā tad tas tiek darīts? Tātad pirmkārt, es norisetošu atpakaļ manu terainu, ja, tātad
Mēs redzam, ka augstums, ja mēs tādā veidā varam, bet tekstūru mums ir manuāli jāizkrāso. Ja? Tātad mums šobrīd terrain layers ir divi layeri, tas ir masīvs no diviem elementiem. Ja? Principā tas masīvs var, protams, būt bezgalīgs, vai nu, viņš ir kaut kāds tur ierobežots, 250, nu, neatceros, bet principā tātad, tas te var būt ļoti daudz. Ja? Tāpēc, principā, šim te terainam, ja, kur mums ir terrain data, ja, mums ir tāda funkcija, kas ir set metode set alphas, ja, kur ir set alpha maps, ja, lūk, šī ir funkcija. Šī ir funkcija, ja, tātad, kas mums palīdzēs uzsetapot šīs te tekstūras. Mēs redzam, ja, ka tātad šīs te alfas ir trīsdimensiju masīvs, ja, kas satur x, y koordinātes un beigās ja, kaut kāds šis te cipars. Nu, lūk, un šis te cipars ir tas, kas norāda uz jūsu indeksu šajā te lajeru masīvā. Ja. Un šis te cipars ir tieši tāpatās no 0 līdz 1, tātad ja 0 tātad šī te tekstūra neparādīsies, ja cipars ir viens, tātad tekstūra būs maksimāli. Ja, tātad, ja būs tie cipari te kaut kur tur 0,5, 0,5, tad viņi attiecīgi tur blendosies, ja, un tā tālāk. Ja. Un šeit arī te ir šajā piemērā, ja, ka viņi te kaut kā pēc šī te fraktāļa, nu, arī kaut kā viņus sablendo. Attiecībā pret to, kāds ir šīs te zemesleņķis. Nu, mēs tik ļoti sarežģīti to netaisīsim. Tas, ko mums te būs vajadzīgs, ja, mums vajadzīgs tātad pirmkārt, tieši tāpatās kā heičus, mums vajadzēs arī no sākuma nolasīt kaut kādā defaultā masīvā, lai pēc tam varētu atjaunot, tātad float. Tātad šajā gadījumā mums ir trīs dimensiju masīvs, ja, un šeit būs default alphas, ja. Attiecīgi šeit default alphas mēs nolasīsim, un tātad get alpha maps, ja, tātad te principā nekas nemainās, ja, tātad, un attiecīgi pēc tam mēs šo te data set alpha maps arī ierakstam 0,0 pozīcijā default alphas, ja, tātad atjaunojām. Nu, un šeit mūsu funkcijā attiecīgi mēs izveidosim, ja, tātad, šo te iekrāsošanu. Nu, šoreiz it kā varētu veidot jaunu masīvu, bet es joprojām pieturiešos pie šīs te schēmas, ka es nolasīšu šīs te vērtības, tātad alphas. Jā, tātad nolasīšu šīs te vērtības attiecīgi šajā te kvadrātā. Un šeit tas, ko man ir jādara, ja, ir jāizveido šīs te alfas x, y, ja, tātad, bet man ir trīs dimensiju masīvs. Nulto, tātad nultā, tā man ir zāles tekstūra, es ierakstu kā nulle, ja, tātad man šeit viņš izdzēsīsies. Un attiecīgi pirmā tekstūra, kas ir jau šī te akmens tekstūra, būs attiecīgi viens. Nu, un attiecīgi, protams, man ir jāieraksta šīs te masīvas atpakaļ mūsu data mapā, ja. Tātad position y alfas, ja. Ok. Nu, un skatāmies, jā, kas tur mums tā kā ir noticis, ja. Tā man te, laikam, bišķi nobīdījusies kamera, jā, re, kur. Nu, lūk, jā, re, kur ir mūsu bedre ar attiecīgi šo te iekrāsojumu.
Šobrīd es laikam negribu tik dziļu bedri, bet nu, tas arī nav būtiski. Ja. Šeit gan mēs redzam, ja, ka tas iekrāsojums ja, tā tad veidojās bišiņ tā. Nu, savādāk tur ir jāsaprot, ja, ka nu, tā rezolūcija šeit ir samērā. Maza un attiecīgi šīs te bedras izmērs mazs, ja, tāpēc šeit mums notiek kaut kādas pārklāšanās malām, ja, principā, lai tur precīzāk to izdarītu tā. Un kas man notika, kāpēc nenokrāsojās atpakaļ krāsas? Au, jā, sorry, šis ir nepareizi. Šeit ir jābūt alpha map resolution. Jā, alpha map resolution. Šeit ir alpha map resolution. Jā, tātad šis te izmantojās priekš HMAP resolution, šis ir priekš alpha map resolution. Tās ir divas dažādas vērtības. Jā, nu tagad iekrāsosim tātad šo te paņemu tekstūru nodziesīšu nost. Attiecīgi tagad vajadzētu visam tātad nostrādāt. Ja? Iekrāsojās jā, bums, un arī nav kļūdas. Jā, ok, tātad tas ir tas, ko mums te vajadzēja panākt. Jā. Varbūt bedri šobrīd netaisīs tik dziļi, bet labi, tas nav būtiski. Patiesībā tas ir pamats gandrīz tam, ko mēs gribējām uztaisīt. Nu, pašai terēna modifikācijai. Tas ir viss skripts, kas ir nepieciešams, lai iztaisītu šo te modifikāciju. Protams, attiecīgi, mainot šo te masīvu, jūs varat veidot arī dažādas, teiksim, formas vai vēl kaut ko. Tas, ko man šobrīd gribētos, ja, ir panākt šo te formu nevis kvadrātainu, bet nedaudz apaļu. Ja. Tātad tur ir varētu taisīt kaut kādu diezgan kaut kādas pārbaudes, ja, tur kā pēc Pitagora teorēmas mēs no kvadrāta pārējām uz apli, bet es uztaisīšu tādu bišķi ļoti primitīvu metodi, kuru nu, viņi nestrādā tā kā baigi korekti, ja, bet tomēr, ja, tātad es vienkārši paņemšu distanci starp viduspunktu, ja, tātad ņu vektoru 2 viduspunkts, kas manā gadījumā ir size dalīts ar 2F, šeit jāpaņem F, lai būtu float skaitlis, ja, tātad uns tieši tas pats saiz dalīts ar 2F, tā kā mums ir kvadrāts. Ja. Tālāk otrs vektors ir ņu vektors starp x un y pozīcijām. Ja. Tātad un pārbaudam, tātad, vai šis te vektors, vai šī te distance ir saiz dalīts ar 2F, ja, tātad, un tādā gadījumā tie teorētiski mums vajadzētu būt no tādam tā kā nelielam aplim, ja, izveidoties, nu, tas ir tādā manā prātā veidojās. Viņš gan nav ļoti korekts aplis, ja, lai korekta aplu, ja, nu, bet nu, praktiski ir, ja, tātad praktiski ir. Jā, un tagad mēs uztaisīsim vienkārši primitīvu tādu noklikšķināšanu, kas, jā, nu, nu, uztaisīsim tā, ka mēs noklikšķinām uz šī te terainu, un attiecīgi tajā vietā mums izveidosies šī te bedra. Tā kā mēs šeit izmantojam URP un New Input sistēmu, tad attiecīgi man te nedaudz jāpačkarējās. Man ir jāuzraksta tātad šie te input action, ja, tātad kas būs
click action, jā, tā tad. Un otrs ir jānolasa peles pozīcija, action position, jā. Šeit ir ļoti, ļoti, ļoti jāatcerās par to, ka šiem te eventiem ir jāeneiblo, jā, tā tad nezinu, kādēļ tā sistēma tā ir uztaisīta, bet on enabled, jā, mums ir jāatļauj strādāt ar šiem te eventiem. Enable, jā, un arī action position enabled. Jā, šito es vienmēr aizmirstu. Tad vienkārši uzrakstīsim update funkciju, kurā mēs vienkārši pārbaudīsim. Jā, if click action triggered, nu, tātad, ja mums tas tiek izpildīts, ja, tagad mums ir tagad principā, nu, ļoti līdzīgi kā ar parasto input sistēmu, mums vienkārši jānolas peles pozīcija, kas ir vektors 2, tātad tas ir vienāds ar action position read value, tātad vektor 2. Attiecīgi mausa. Tagad mums ir jādabo ray no šīs te pozīcijas, kas ir kamera. Ja. Šis jau vairāk ir standārta šīs te risinājums, kā mēs iegūstam kaut kādu šo te peles pozīciju. Un attiecīgi if physics ray cast. Šeit es šobrīd es nemēģināšu tur kaut kādas lajeras meklēt vai vēl kaut ko, tā tad raycast ray, un attiecīgi out, tā tad hit info, ja, raycast hit, ja. Tātad, ja mēs kaut kam trāpījām, šobrīd mums nekā cita nav, kā tikai zeme, kam var trāpīt, ja, uzskatām, ka tā ir zeme, ja. Bet, kā jau es teicu, iepriekš, ja, šī te pozīcija, ja, ko mēs te norādām, ja, ir attiecīgi nosacītā pozīcija šim te terainam, ja, tātad, un to nosacīto pozīciju mums attiecīgi ir jāsameklē, ja. Principā, lai to izdarītu, es uztaisīšu jaunu funkciju, kas man vienkārši šo te pozīciju, kalkulēto pozīciju atgriezīs. Es atgriezīšu tātad vektor 2 int, tā kā es to izmantoju tajā funkcijā, tātad get terrain position, ja. Attiecīgi vektor, nē, šeit man ir vajadzīgs ir padot vektoru 3, ja, tātad tas būs pasaules pozīcija, kuru mēs konvertēsim pār terrain pozīciju, ja, tātad vektor 2 int result. Tātad vektor 2 int 0. Un attiecīgi atgriezīšu return result, ja. Un šeit man tātad jāveido šīs te kalkulācijas, ja. Tātad result x man būs vienāds, ja. Tātad te ir sarežģīti, ja. Tātad pirmkārt man ir jāiegūst relatīvā pozīcija pret mūsu terainu. Tā kā terains var bīdīties, mēs arī nobīdījām terainu pa 500 pikseļiem, ja, tātad jūs varat tur pabīdīt pa 200, 300 un tā tālāk. Ja. Tāpēc mums ir jāiegūst vispirms relatīvā pozīcija attiecībā pret to pozīciju, kas ir, uz kuras pieņemsim, ir noklīkšināts. Ja, tātad position x minus transform position x. Ja. Tālāk šo te pozīciju mēs izdalam uz mūsu teraina izmēru, ja, tātad tas ir tie 1000 pikseļi, ja, tātad size x, ja, size x, ja. Un visbeidzot mums ir jāpareizina ar šo te rezolūciju, lai iegūtu tātad data HMAP
data HMAP resolution, ja, tātad mēs iegūstam mēs iegūsim kaut kādu ciparu. Šobrīd rāda kļūdu, tāpēc, ka mums šim te skaitlim jābūt integerim. Te mēs izmantosim mat funkciju floor to int, ja, tātad floor to int. Te bišķiņ kaut kādas iekavas pietrūkst. Lūk šādi, ja. Un principā to pašu mums vajadzētu iegūt pa Y pozīciju, tātad, ja, tātad result Y, bet šeit ir jāņem vērā, ka, protams, mums darbība notiek XZ plaknē, nevis XY plaknē, tāpēc šīs te vērtības mēs ņemam Z vērtības, ja, attiecīgi lūk šie te, šīs te Z vērtības un pareizinātas, ja, tātad ar šo te pozīciju, ja. Šo te rezolūciju. Un attiecīgi šeit mēs tagad varam iegūt šo te vektoru 3, vektoru 2 int pos ir vienāds, tātad get terrain position, attiecīgi hit point, tā tas ir tā pozīcija, kurā mēs tā kā noklikšķinām, un attiecīgi šo te terrain modifier. Kāpēc viņš man, es tad nepareizi uzrakstīju, nu, viņš ne, viss ir pareizi, kāpēc viņš man negrib tā atrast. Tātad ņemam pos, attiecīgi šo te flow delta, es arī uztaisīšu kaut kādu konstanti, float h delta pieņemsim nu tātad cik 0,01 ja 0,01 f ja un šeit attiecīgi šo te h delta arī padošu ja un saizu, nu, es nezinu, atstāšu to pašu 10 pagaidām, ja. Ne, tas ir. Nu, ko, skatāmies, kā, nē, vēl mums ir jānodefinē paši bindingi, tātad terrain skriptā, tātad click actions, pievienojam bindingu, tas mums būs left button, jā, tātad left button mouse. Action pozīciju mēs ieliekam, ka tā ir vērtība vektora 2. Jā, un attiecīgi arī izveidojam šo te bindingu, kas ir position, jā, mouse. Jā, tātad tā. Update on enable an eventā es to ielasīju. Visam it kā vajadzētu būt ok. Nu ko, skatāmies. Man vajadzēja atslēgt vēl to jau radušos bēdru. Nu, labi, vienalga. Viņusim šeit noklikšķinam. Jā, nu redzam, jā, mums ir radusies vēl viena bēdra. Tur tālumā vēl viena bēdra. Tā, es nedaudz te noņemšu nost šo pirmo, jā. Bedri. Tas, ko man gribētos vienkārši te panākt, ja, ir lieta tāda, ka ja mēs tagad klikšķinam uz mūsu terraina, ja, ar šo te klikšķi, ja, mēs redzam, ja, ka šī te bedra tiek radīta šeit, šajā te stūrī, ja, tad nevis centrā, kur mēs tā kā noklišinam, bet šeit šajā te malējā stūrī, jo tas ir nu, saistīts ar to, ka mēs to pozīciju šeit nekā nenobīdam. Ja. Principā mums vajadzētu iegūt šo te pozīciju centrā, tāpēc mēs pārēķināsim šo te pozīciju. Kas būs diezgan vienkārši, ja? Tātad vektor 2 int vietējā pos būs new vektor 2 int, tātad, un šeit mēs tātad pozīciju x pabīdam pār size
dalīts ar 2F, un arī to pašu mēs izdarām ar Y pozīciju. Tas ir, jā, pareizi, te nevar divi, te jābūt divi, tāpēc, ka tas ir integers, jā, size dalīts ar 2. Tā, un attiecīgi šeit visur man ir tagad jānomaina šī tā esošā pozīcija uz pos. Poz. Un arī šeit neaizmirstam, ka tas mums ir jānomaina. Un arī šeit ir jānomaina pos, ja. Tā, cerams, ka visur es esmu nomainījis pos, ja. Tā. Nu un skatāmies, vai tagad tas nostrādā. Biš pagriezīšu to kameru lielāku leņķi. Tā. Un skatīsimies, vai tagad mums tas tā palaidās un spiežam. Tā, es īsti tagad nevarēju saprast. Man liekas, ka ir, bet ja es viņu šādi pagriezīšu to kameru. Tā, un jā, nu tagad ir, tagad ir centrā, ja, mēs te redzam, ja, ka peles kursors atradās tur tieši centrā. Lūk, tādā veidā mēs veidojam, ja, šīs te bedres. Protams, ka te var attīstīt to domu tur tālāk, ja, un vēl viskaut ko. Bet šobrīd mums ar to tā kā vairāk vai mazāk pietiek, un šīs te bāzes, nu, kā jau normāli game devām pienākās, uz šīs te mazās mehānikas bāzes man gribējās uztaisīt nu, pavisam nelielu spēlīti, ja, kas varbūt nedaudz atgādinās vormus, ja, bet tam mums tā tad ir nepieciešams pāris lietiņas uztaisīt, ja. Tutoriāls ir tā kā beidzies, tālāk jūs varat tā teikt neskatīties, es te vienkārši paspēlēšos, jo man vienkārši patīk spēlēt, un man patīk taisīt spēles. Nu ko, tiem, kuriem interesē, tātad varam turpināt, ja, tātad tas, kas man būs nepieciešams, protams, pats lielgabals. Un šo te lielgabalu es šobrīd arī ātri uztaisīšu. Es taisīšu visu pats, te patās Unity, nekādus blenderus, neko es te neizmantošu, ja, tātad, lai uztaisītu lielgabalu, vispirms es uztaisīšu vienkārši tukšu objektu, ko nosaukšu par kanon, ja, kur man tātad tas atrodās šeit, protams, šī Y pozīcija mums ir jābūt 50. Lūk, ja, tātad tas mums atrodās šeit uz mūsu zemes, ja, un tātad tur zem tā mums vajadzēs izveidot jau pašu kanonu, ja, tātad šeit mēs izveidosim vēl vienu empty, tas būs barel, ja, un attiecīgi vēl vienu objektu, tie būs mīls. Es taisīšu ļoti primitīvu šo te lielgabalu, ja, tā kā tā, līdz ar to tā. Šobrīd man vajadzēs uztaisīt cilindru.
kā jau es teicu, ne ar kādām te izvirtībām es baigi neizraušos. Vienīgais tas, ka tagad man šie te cilindri būs šeit. Šo te barelu man vajadzētu izveidot šādā veidā. Jā, tātad, lai mums centrs ir, jā, tātad, un šis te cilindrs mums atradīsies šeit. Un, ja es tātad rotēšu, rotēšu šo te barelu, jā, mums vajadzētu lielgabalam rotēties uz augšu uz leju, kas arī notiek. Nu, tīri labi, ja, tur diezgan precīzi notrāpījās, ja, ja, viss būs labi, tātad šobrīd viss pa nulēm, ja, nu, un tas, ko man vajadzētu izdarīt, ja, principā mums vajadzētu iztaisīt tagad attiecīgi kaut kādu lodi, kas trāpot pa zemi, izveidos mums šo te bedri. Ja, tātad, tam mēs tātad šobrīd vienkārši izveidojam kaut kādu sfēru. Objekt sfēru. Tātad tas būs, tas būs cannonball, ja? Cannonball, ja. Tam mums vajadzīgs kolēders ir, ja. Attiecīgi šeit mēs izveidojam šis 60, lai viņš ir mums virs zemes, ja. Jā, pabīdam nos no šī te paša. Iekrāsošu to šajā pašā melnajā krāsā, un attiecīgi šeit pievienošu rigid body, ja, tad kurš mums atsitoties pret zemi, mums vajadzētu izveidot šo te bedri. Nu, ko izveidosim šo te pašu kolīziju, tā es domāju, viņi vienkārši kritīs normāli, nekādas aizķeršanās mums šeit nebūs, jā. Jā, nu, tā tad krīt, jā. Nu, tur it kā varētu materiālu kādu pielikt, jā, tā tad, bet, nu, nav svarīgi. Šobrīd te mēs vienkārši uzrakstīsim on collision enter, jā, tā tad, un lai pārbaudītu, ka lodi mums sadurās ar zemi ar kaut kādu ātrumu, ja, mēs šeit vienkārši varam izmantot tādu lietu kā debug, log un šī te collision impulse. Nu, izmantosim magnitūdu, ja, citādi tas skaitlis būs vektorā, un respektīvi labāk magnitūdu, ja, paņemsim kaut kādu, varbūt pat square magnitūdu, un skatāmies, ja, vai šī te sadursme mums notiek, ja. Bums, ja, tātad sadursme notikusi ar ātrumu 13, ja, ar magnitūdu 13, tā, ja, tātad šitam jābūt ir 0, šitam cilindram arī mums ir jābūt 0, un tagad šitie attiecīgi riteņi mums ir šeit. Tā, skatāmies, vai joprojām šīs strādā. Strādā. Nu ko, tātad lode, man tas, man tā magnitūda izskatās baigi maziņā. Tātad 13, jā. Bet, nu, principā, nu kāda tur starpība. Tā, ok, tātad tas, ko mums vajadzētu izveidot šo te bedri šajā vietā, tur, kur mēs saduramies, ja. Tas ir diezgan vienkārši, ja, tātad
mēs paņemam. Vispirms varbūt iztaisīsim pārbaudi, ja, jo ja, nu, mēs kaut kur uztaisam kaut kādu vēl kolaideri, ja, uztaisīsim mums kaut kādu tagu, ka šis te būs projectile, ja, projectile. Un attiecīgi šim te cannonball arī piešķirsim, cannonball piešķirsim šo te projectile. Attiecīgi, te mēs pārbaudīsim if collision collider compare tag projectile. Tātad, ja nav projectile, tātad mēs ejam šeit ārā, ja, lai nu katram gadījumam, ja, kaut kas ar kaut ko mums nesadurās tā kā vajadzīgs. Ja. Un, ja tātad šis ir projectile, tātad tas, ko mēs izdaram, būtībā mēs izveidojam šo te bedri, tātad vispirms nolasam šīs te koordinātes, tātad izveidojam koordinātes pos, ja, tātad terrainu koordinātes. Tas mums būs tātad get terrain position. Šeit mums jānolasa collision contacts. Nultais. Principā vajadzētu jau pārbaudīt, vai tur ir vispār mums kaut kādi kontakti vai nē. Šeit vienkārši ir point. Tātad tā mēs nolasam un attiecīgi šeit terrain modify pozīcija pa mūsu H deltu, ja, un attiecīgi ziniet, arī šeit es uztaisīšu šo te integer. Man tā nepatīk tos rakstīt. Tātad int h delta. Ja? Oi, h size. Ja? Tātad tas būs, nu, šobrīd liet 10. Un attiecīgi šeit es izmantošu šo te h size. Ja? Un tagad skatāmies, ja tie teorētiski vajadzētu arī pārbaudīt, vai mūsu kolīzijas, tā teikt, spēks ir kaut kāds lielums, bet, nu, labi, šoreiz mēs vienkārši, nu, jā, mums aiziet bezgalībā, ja, bezgalībā mūsu bedri, tāpēc, ka mums visu laiku viņš krīt, un tas ir tas, ko es teicu, ja, mēs redzam, ja, ka tā tad mūsu pirmais impuls bija 13, pēc tam bija 9. Uztaisīsim tā, ka ja impuls ir lielāks par 10, ja, tātad tā, tikai tādu mēs impulsu strādājam. If collision magnitude mazāks par 10, zen return. Ja, tātad jā, lai nerastos šīs te problēmas. Tie teorētiski mēs varētu arī vienkārši nohaidot lodi, jo viņi tā kā nu, jā, tā tad te tā nokrīt, jā. Lūk, nākamais, ko vajadzētu uztaisīt, ir vajadzētu uztaisīt to, ka mums lielgabals var izšaut šo te lodi, ja. Tātad var izšaut, ja, tātad tam mums ir nepieciešamas pāris lietiņas. Vispirms es gribu uztaisīt kaut kādu pool manageru, ļoti elementāru pool manageru, ļoti ātru, kas man vienkārši pool, ja, kas man vienkārši iedos game objektu, ja, tad pieņemsim šajā gadījumā, tas būs cannonball, un attiecīgi mēs šo te cannonball varēsim tad izmantot mūsu funkcijā, tātad vispirms rakstam tātad pool manageri, skripts, create mano behavior, pool mana. Vienkārši pool, pieškam pool manager sarežģīti.
Tā sagaidām, ka sakompilēsies. Pool menedžerim mums ir nepieciešamas sekojošas lietas, man liekas, te nav vajadzības pēc šī te. Tātad pool menedžerim sekojošas lietas. Tātad, pirmkārt, mums ir vajadzīgs, šeit gadījumā es izmantošu statiskos mainīgos, lai tā kā tas būs viens tikai pool menedžeris man ir. Pirmkārt, pašam pool nodefinēsim instanci. To daram, protams, awake metodē. Jā, tā tur varētu staisīt to sarežģīto sistēmu, bet nu priekš kam. Tātad nākamais mums ir nepieciešams masīvs ar saraksts ar prefabiem, ko mēs varam radīt. Ja? Tātad read-only. Tas būs dictionary. Lai vieglāk vienkārši iegūtu šo te vērtību, dictionary, pirmais būs string, ja, tātad nosaukums mūsu, un atgriezīsim vienkārši game object, ja, prefabs, ja, un attiecīgi šo te uzrakstam, ja. Nākamais mums būs vajadzīgs te, vienkārši saraksts ar jau gatavajiem gatavajiem objektiem, read-only, tātad tas būs lists, no game object, nu tikai ne prefabs, bet, nu, teiksim, pool list, ja, un arī attiecīgi mums ir jārada šis te objekts. Nu ko, awake metodē mēs nolasīsim, tātad tā sistēma būs, man, kā jau es teicu, ļoti vienkārša. Es šeit radīšu kaut kādus objektus, nezinu, vai šobrīd vairāk par vienu būs, bet nu, tā tad iespēja šeit radīt vairākus objektus, ja, un attiecīgi pēc šī te objekta nosaukuma es to ielasīšu iekšā tajā prefab listā, un attiecīgi pēc tam varēs tos šos te objektus spawnot pēc šī te paša nosaukuma, ja, tāpēc šobrīd mēs paņemsim for int, tātad tikai nevis pool list count, bet mēs ņemsim children, ja, tātad transform child count, ja, tātad, un šo te children mēs attiecīgi liksim iekšā mūsu prefab add, ja, tātad pirmkārt šeit mēs nodefinēsim game object ga ir transform get child game object, ja, tātad add ga name un vienkārši pats ga. Tātad šādā veidā mēs te radam šos te mūsu prefabus, ja. Jā, tad tālāk mums ir vajadzīga jau pati statiskā klasīte, tas ir funkcija, kas mums atgriezīs šo te game object. Jā, bet tai ir jābūt publiskai. Tātad, un tas būs get pool object. Te mēs nodosim string pool name, un nodosim arī pozīciju, ja, kā transformu, lai katreiz nevajadzētu, ja, position. Ja? Tas, kas mums būtu jādara, tātad jākonstatē, vai mums ir kaut kāds šāds objekts ar šādu name mūsu pool list sarakstā, un tas nav aktīvs, ja, hierarhijā, tāpēc šeit ņemam for each, ja, tātad gājam pool list un skatāmies, tātad if ga active
in hierarchy, tātad tas mums ir aktīvs, ja, tātad mēs vienkārši ejam tālāk, neapstājamies. Ja. Nākamais pārbaudam, vai name mums sakrīt, ja, tātad šajā gadījumā not name, continue, ja, tātad un mums tātad šis te vārds nesakrīt, ja, arī turpinam meklēšanu. Tā, nākamais, jā, mēs esam atraduši, tātad uzliekam transform set position and rotation, ja, tātad šis te position un attiecīgi position rotation, ja. Tātad, nu, tas ir nododam šo te transform pozīciju un rotāciju. Neaizmirstam uzsetapot, ka tagad mums objekts ir redzams, ja, true, un attiecīgi atgriežam šo te objektu. Ja mums nav neviens objekts pool listā, mums vajadzētu radīt šo te objektu, objektu, ja, un attiecīgi tad to arī atgriezt. Ja. Tāpēc šeit mēs ņemam game object. Object ir vienāds ar tātad instantiate. Instantiate, tātad tas būs tātad prefabos, ja, tātad prefabs. Pool name, ja. Un šeit es nodošu šo te instance transform, ja, tas ir tikai tāpēc, lai, nu, tā kā sakārtotos hierarhijā edit modē, jo spēlējot spēli, mums ir pilnīgi vienalga, kā viņš tur atrodas, bet, nu, lai jau ir šeit, šajā pool listā. Un, principā, mums ir jāatkārto tātad obi set, nē, obi transform set position and rotation, tas pats position rotation, ja. Tā, uzsetapojam šo te objektu aktīvu un pievienojam šo te objektu mūsu pool listam, ja, tātad pool list add obč un atgriežam šo te objektu tas, kuram prasa. Lūk, šeit obj name piešķirt pool name, ja? Tāpēc, ka citādi mēs listā neatrodam šo te. Šeit tomēr, nu, šajā vietā, ja, tad, kad mēs esam sadūrušies, iztaisījuši bedri, mēs tagad principā šo te objektu, ja, kas mums ir nokolizējis, ir mums vienkārši nohaidojam, nu, lai mums pool listā, tā teikt, būtu jauns pieejams objekts, ja, tātad šeit mēs ņemam, kas tātad collision game object set active false. Tā. Ja, tātad lūk, tā mēs uzrakstījām, ja, šo te pool listu. Tagad mēs varam šo te pool listu attiecīgi izmantot, ja. Principā mums vajadzētu kaut kādu triggeri. Ziniet, kā tā vispirms es šo te update metodi visu nohaidošu šeit, ja, lai man tā netraucē ar kaut kādiem klikšķiem, ja, un šeit mēs uztaisīsim tātad kaut kādu objektu, kas triggero, šobrīd es to uztaisīšu baigi elementāru vienkārši kaut kādu kubu, kubs. Ja. Jā, lai tas ir zem kanona, ja, tas attiecīgi būs kaut kāda poga. Tā, vienīgais tas, kad es tagad gribu to kameru nolikt tā, lai man tas lielgabals ir redzes lokā. Tā, kaut kas nav atkal ar tām koordinātēm, tā maina kamera. Uzlikšu globāli un, jā, lūk, tagad man tas lielgabals
Lielgabals ir mūsu šeit pozīcijā. Bišķi varbūt nobīdīšu viņu šeit maliņā. Ok. Tā. Tātad, noklikšinot uz šo te objektu, attiecīgi mums vajadzētu notikt kaut kam. Principā, lai tagad izvairītos no tā, ka mēs klikšinam uz kaut kādu nepareizā objekta, mums vajadzētu izveidot šiem klikšināšanas objektiem kaut kādu lajeri, vai pareizāk sakot, es vienkārši izmantošu šo te lajeri UI, ja? Tas tur droši vien ir kaut kāds vecais legacy UI elementiem, bet tā kā man tas būs UI elements, mums vajag nokrišināt uz to, tad attiecīgi tas būs šis te UI lajeris. Tas, kas vēl man būtu nepieciešams, ja, man vajadzēs konstatēt, ja, kura tad tā, poga būs, jo es te gribu uztaisīt vairākas tās pogas, ja, tāpēc es uztaisīšu vēl vienu šīs te projectiles man bija uztaisīts tags, un tagad es uztaisīšu tagu pogām. Tātad pirmā poga būs tātad shot. Shot, ja. Otrā poga man būs mainīt šo te leņķi, ja, tāpēc es to nosaukšu par angle. Ja, tātad, un trešā poga man būs mainīt ar kādu spēku mums tiks izšauta šī te loda. Ja, tātad tas būs force. Ja? Tātad lūk šie te trīs tagi. Tātad pirmais mums šobrīd tas ir shot elements. Te uzreiz arī gribu piebilst vienu tādu lietu. Nu, principā, ja jūs neizmantotu jauno sistēmu, ja mēs neizmantotu jauno sistēmu, to jau input sistēmu, tādā gadījumā varētu izmantot vienkārši mono behavior on mouse click pie jaunās input sistēmas on mouse click nestrādā. Tāpēc mums tā ir jāuzraksta pašiem manuāli. Tāpēc es teicu, ka tas nedaudz mūs iebremzēs, bet nav svarīgi. Tātad, uztaisīsim pašu tātad šo te klasīti kanonu, ja, kas mums notiks visa šī te kanona vadība, ja, tātad mono behavior kanon. Attiecīgi, protams, mums viņš ir jāpiešķir mūsu kanonam, ja. Kas tad mums ir jāuzraksta? Principā mums ir jāuzraksta, mums ir jāpaņem no mūsu terrain menedžera šīs te lietas ar akšaniem. Ja. Kanon akšeni. Tālāk tieši tāpatās mēs nokopēsim arī šo te update funkciju, kurā mums ir šis te tātad šeit tikai man būs citas lietas, kas man būs jāizdara. Un noteikti nedrīkst aizmirst arī on enable funkcijas, citādi atkal man nekas nestrādās. Un es brīnīšos, kas te tur notiek. Tā, bet šajā gadījumā tas, ko es teicu, tā kā mēs šobrīd izmantojam šo te layer, tāpēc es iztaisīšu jaunu field layer mask, ja, lai noteiktu, kas man būs UI layer. Ja. Un šajā te funkcijā man tas UI layers arī būs jāizmanto, ja. Tikai vispirms man vajag infinity un attiecīgi UI layer. Ja, tātad lūk šādi, ja, tātad, un šeit mēs pārbaudīsim if hit collider compare tag shot, ja, tad attiecīgi šeit mums būs vajadzīgs, ja, tātad vienkārši uztaisīsim funkciju shot, ja, šobrīd kaut vai tukšu, ja, tātad void shot, ja.
attiecīgi mums izpildīsies šīs te šāviens. Ja? Kas tad mums ir nepieciešams šāvienam? Pirmkārt, mums būs nepieciešams tātad, no kurienes mēs izšaujam, ja? Tāpēc to taisīsim augšējā daļā. Tātad šeit uztaisīšu headeri. Bišu, lai sakārtotu, tātad header šeit būs action. Actions, ja. Tātad arī šis piederēs pie šīm te actioniem. Šis headeris man būs šis headeris man būs tātad nu, shot, ja. Šāviens, jā. Un tas, kas tad man tur būs vajadzīgs? Tātad man vajadzīgs zināt, no kurienes man izšaut. Ja? Tātad tas būs transforms. Ja? Tātad šeit būs nu, ball position. Ja? Tātad tas būs transforms. No kurienes? Ja? Nākamais man būs nepieciešams zināt ar kādu spēku es drīkstu izšaut. Ja? Tātad šeit mēs varētu izmantot seriālais field vektoru 2. Ja? Tātad, jo mums tas būs mainīgs. Tas būs force limits. Ja? Pieņemsim. Šobrīd arī uztaisīšu new vektoru 2. Es īsti nezinu, bet nu, tas varētu būt nu, pieņemsim no 10 līdz, līdz 50. Ja? Kaut kāds šīs te skaitlis. Ja? To mēs vēlāk kaut kad izmantosim. Tālāk ir pats float force kuru mēs iegūsim no šiem te force limitiem, ja. Un attiecīgi mums būs vajadzīgs, labi, tos mainīgos pēc tam, bet šobrīd tātad izveidosim pašu šāvienu. Tātad pirmkārt paņemsim no game objekta, G ir vienāds pool, get force object un tātad name kā name mums tātad ir jāizmanto šis te cannonball. Ja, tātad cannonball un attiecīgi jānorāda šī te pozīcija, kas mums ir ball position, ja? Attiecīgi šeit mēs arī radam šo te ball position. Nu, kas tad mums šeit būtu jādara? Ja, tā, ja tas mums ir cannonball, tad uz cannonball noteikti atrodas kaut kāds rigid body, ja? Tāpēc to mēs šobrīd nolasīsim, rigid body. Tī teorētiski varētu taisīt atsevišķi klasīti, bet nu, šobrīd es domāju, tas neatmaksāsies. Get component rigid body. Pirmkārt, noresetosim visus viņu iepriekšējos ātrumus, ja, tāpēc, ka ir, tātad, tas mums būs linear city, tātad, tas bija vektors, ja, ja, vektor 3, 0. Jā, tātad body angular arī noresetojam uz nulēm, ja. Un attiecīgi tagad mēs varam piedot, ja, mūsu šim te body piedosim tātad šo te spēku, tātad add force, tas mums būs pats force. Nē, tātad mums vajadzēs šo te ball position, tā virziena,
forward, ja, tātad uz priekšu, reizināts, ja, tātad pareizināts ar šo te force. Force. Bet vēl šeit man šķiet vajag arī izdarīt body mass, ja. Jā, tieši tāpēc man liekas, tie cipari bija ļoti mazi, ka es neuzliku nekādu masu. Un šeit noteikti nedrīkst aizmirst, ja, ka tas mums ir tātad šis te force mode, nevis acceleration, bet impulse. Tātad noteikti impulsi, ja? Citādi mums tas nelidos tā kā vajadzīgs, ja? Nu tagad viņš saskaroties ar zemi, mums vienkārši viņš pazudīs un tā kā vajadzētu būt. Tātad tas, ar ko mums vajadzētu nodarboties, ir iegūt šo te force, ja. Nu, izdarīsim tā, ka mums vajadzēs vēl vienu tādu mainīgo, ja, float force normāli, ja. Tas šī vērtība būs no 0 līdz 1. Šobrīd es uzsetapošu viņu kā 1. Un šeit update funkcijā, ja, tātad es iegūšu šo te force. Man te vajadzēs rakstīt šo te funkciju, kas man šo te force normāli mainīs, ja, tātad no 0 līdz 1, ja, bet šobrīd mēs vienkārši paņemsim mat lerp no tātad kā es nosaucu to force limits, ja, tātad force limits x, force limits y, un šeit būs force normal. Ja, tātad tādā veidā, ja, mēs iegūstam šo te spēku starp šīm te vērtībām. Šo te force normāli mēs vienmēr mainām no 0 līdz 1. Šeit mēs varam limitus ielikt, kādas mēs vēlamies. Attiecīgi šeit mēs uzrakstīsim change force, un attiecīgi vēl viens to do, mums ir nepieciešams change angle, ja? Tātad lūk šeit, ja? Principā mēs tāpatās uzrakstīsim, ja? Arī ļoti, ļoti, ļoti līdzīgi parametri mums būs ar šiem te tātad leņķiem. Tātad pirmkārt man vajadzīgs serialize field, kas būs transforms pats barels, ja, kuram mēs mainīsim leņķi. Otrkārt man ir nepieciešams serialize field, tas būs vektor 2, kas mums būs angle limits, ja, šobrīd arī uztaisīsim vektoru no 0, starp citu. Tātad barels mums mainās tātad no 0 līdz, jā, mīnus 50, pieņemsim, jā, mīnus 60, jā, teiksim tā, līdz mīnus 60, jā, griezīsim, līdz mīnus 60, jā. Tātad šeit šajās te robežās tie būs limiti. Tālāk ir float pats leņķis. Varbūt šajā gadījumā tas nebija vajadzīgs, bet paskatīsimies, jā, tātad, un angle normāli, ja. Tātad, atkal tieši tāpatās, šobrīd es piešķiršu angle normāli, pieņemsim kaut kādu 0,5F, ja, tātad kaut kur pa vidu starp šim te, vajadzētu būt mīnus 30, aptuveni tam leņķim, ja, un šeit vienkārši izdarīsim tātad, šeit ir vektor 3 Euler. Iegūsim no barela.
local LR angle, ja, tātad LR Z mēs ierakstam kā angle. Vispirms angle, tātad angle ir mat lerp angle limits x, angle limits y, angle normal, ja, tātad šeit piešķiram un attiecīgi barrel lokārā. Tā, šeit varbūt varēja iztikt bez tā mainīgā angle, bet nu labi, lai ir, ja, tātad lūk šādā veidā. Nu, un attiecīgi šobrīd tas ir viss. Tā vispirms, tā tad mums ir jākonstatē, vai visa tā mūsu sistēma strādā, ja? Pirmkārt, ball position man ir šī. Oh, tā, kur es ieliku? Es neesmu nemaz uztaisījis ball position, ja? Tā tad uztaisam šeit ball position. Tātad un izvelkam viņu kaut kur šeit no šejienes, lai notiek šaušana, ja, tātad pacelsim viņu kaut kur šeit. Nu, aptuveni būs, ja, kaut kur no šejienes, ja, tātad kanonam šis te būs ball position. Un tātad šeit mums būs attiecīgi barels, ja. Tā, un tā, vispārējais man ir, un attiecīgi, protams, nav, jā. Tātad, pirmkārt, click actions, mums vajag uztaisīt bindingu, tātad left button, jā, tālāk šis, protams, mums jāuzliek vektoru 2, attiecīgi add bindings, tā pass position mouse, ja, un šeit UI layer nodefinējam kā UI. Man vajag mainīt X un nevis Z, ko es tur tādu nepareizi, ja, šeit man vajag mainīt X angle, ja, līdz ar to te ir problēma, un tā, un izmēģinam. Leņķis uzsetapojās, jā, un šāviens notiek, kur tālu, jā, tur kaut kur aizlido. Tik tālu, man liekas, es negribu taisīt spēku, spēku es noteikti uztaisīšu mazāku, jā, tā tad šeit force nevis 50, bet kaut kādu 30, pieņemsim, ja. Tātad limits 30 un attiecīgi tagad izdaram šā vienu. Skatāmies, cik tālu viņš lidos. Bum, 30. Nu, tā, pieņemot, ka mums leņķis ir 30, ne, es domāju, lielāku tomēr šeit uztaisīsim 40, ja? Līdz ar to, tā, kā mēs varam iegūt, kur man ir kalkulators 45 dalīts ar 60, 0,75, tātad šis angle 0,75. Tā ir pareizi. Pārbaudam tātad vai. Tā, jā, 45 grādi un mūsu spēks ir 40. Cik tālu viņš lido? Jā, nu es domāju, ka tas būs arī, tas ir tas maksimālais attālums, jā, līdz kurieniem viņš var aizlidot, jā, šī te mūsu
mūsu šī te lietiņa. Tā, nu ko, tagad mums atliek uzrakstīt vēl divas lietiņas. Tas ir, kā mainīt leņķi, kā mainīt spēku. Tā, šā viens, ja. Tad mēs izšaujam, ja, un otra. Jā, mēs redzam, ja, ka tas netiek, tātad pirmais tiek saglabāts, ja, otrais tiek, mēs varam izšaut ļoti daudz mūsu šīs te, un mums tātad tur tiek rakta bedre, bet nu, šī te bedre tātad sasniedz to nulas līmeni, un zemāk viņu tātad arī vairs nekrīt. Tagad man ir jāuztais pāris elementiņi, kas ir atbildēs par mūsu tātad pirmkārt šis uztaisīsim šādi. Tālāk uztaisīsim materiālu butonu apakšu. Ja, tātad tas būs šis materiāls, un nokrāsosim to kaut kādā šādā sarkanīgā krāsā. Šis būs button action, ja, tātad nodublicēšu, ja, uztaisīšu. Uztaisīšu. Tā, bet šeit mums vajadzīgi divi, tātad divi šie te nosacīti butoņi. Viens, kas būs tā kā uz leju, otrs tā kā uz šo te leņķi. Ja, tātad pirmkārt nokrāsosim kādā krāsā. Buton angle. Tātad uztaisīsim šo zilu, pieņemsim, ja, kaut kā. Tā, action, tātad šis te nevis action, bet tag mums būs angle, un nosauksim to par, tātad loģiski ir šis uz augšu, šis uz leju, tātad šis būs up. Ja, tātad to name mēs izmantosim, lai konstatētu, ko, uz kuru pusi mums tad regulēt šo te stobru, un otru mēs uztaisam lūk šādu, ja. Tie ir teorētiski, tur vajadzētu uzzīmēt kaut kādas bultes vai vēl kaut ko, man negribas zīmēt. Man nav nekāds materiāls, ja, šeit gan jau kanālu. Nu jā, nav te nekas tāds. Un principā man vajag ļoti līdzīgi, tātad tikai otru es nosaukšu par down. Ja, tātad, un principā es nodablicēšu šos te abus divus, ja. Global, nē, center, ok, tātad apmēram šādi, ja, tas mums būs spēks, ja, tam mēs arī uztaisīsim materiālu, ja, tātad šis te materiāls būs button force. Un atkal šis te vienkārši up, ja, citādi, nu, tur varētu gudrāk kaut ko iztaisīt, tātad šis force, un šis ir force, ja, tātad šis ir button force, nokrāsosim viņu zaļganu, ja, un attiecīgi nokrāsosim šos te zaļus, ja. Tagad tā, tagad šis te ir tā kā actions. Jā. Tagad jāuzraksta mums tā metode, kur mums ir canon. Change force, ja, tātad if mēs nekam rakstīt
Tā tad te ir šot, te ir šobrīd, tā tad šeit būs angle. Tā, un šeit mums ir jāpārbauda names, if hit collider name ir up. Tātad ap tādā gadījumā mēs šo te tātad tas ir force tātad te ir force ja sorry tātad pārbaudam force un šeit mēs mainām šo te force normal ja tātad force normal mēs vienkārši pieskaitām tātad ap uz augšu pieskaitām time delta time ja varētu izveidot vēl arī mainīgo ar kādu ātrumu maina bet nu, tā jau mums ir te pārāk daudz visādas šīs te lietiņas ja tātad un attiecīgi down mēs mainām uz leju vienīgais kas mums te vēl beigās ir jāuztaisa ir šīs te force normal ir jāpaņem tātad mathf clamp force normal starp 0 un 1, ja, lai viņš šīs te vērtības tā kā nepārsniedz. Ja. Un principā ļoti, ļoti līdzīgi mums ir jāuztaisa arī par leņķi. Tātad šeit mēs izmainām uz tātad up, tātad tikai šeit nevis force normal, bet angle normal. Un arī šeit angle normal. Tā, galvenais ir nekļūdīties. Jā, nomainīt visur, kur vajag. Ja, tā, tad angle normal. Tā, un force normal. Ja. Tā, to viņš tur grib tātad to mainīt. Ja. Un tagad vajadzētu būt. Ja. Nu, skatāmies, mēs neredzēsim nekā force izmaiņas, bet angle izmaiņas mums tie teorētiski vajadzētu būt. Jā, nu, nē, bišķi pareizi, jā, sorry, es negribu klikšināt, es gribu, lai tas turās, jā, visu laiku, jā, tātad šis ir triggered. Patiesībā, tātad, nu labi, uzrakstīsim divreiz, ja, uzrakstīsim divreiz, principā, tātad te ir jāsaprot, ja, starp šīm te atšķirības starp triggered un šeit ir vēl tāda izpresed funkcija, ja, tas nozīmē to, ka iztriggeret mums nostrādās tikai tad, ja mēs esam nospieduši beli, tātad mouse down, tā kā izpildās, un savukārt izpresed mums izpildīsies visu laiku, kamēr mums ir nospiesta šī te pele. Tāpēc šīs te divas funkcijas mēs pārceļam, ja, uz šo te daļu, ja, tātad nu, tur vajadzētu gudrāk, ja, par šo te nolasīšanu, bet, nu, es domāju, ka būs labi. Ja, principā mēs varam izdarīt tā, ka mēs no šeienas izējam ārā, tad, ja mēs tad, ja mēs esam izpildījuši triggered šo te eventu. Tā. Un tagad pārbaudam, ja. Skatāmies, tātad leņķis mums uzsetaposies uz 45 grādi un tagad, jā, nu tagad ir, jā, tagad vienkārši spēli turot, mums mainās arī šīs te leņķis. Vēl vajadzētu vizualizēt mūsu šo te force, tam mēs uztaisīsim principā
Principā vēl viena lieta, patiesībā mēs uz šī te paša bell position varam uzlikt virsū line renderer, ja? Tātad šis te line rendereris, kas mums te vajadzīgs, tātad use world space, nē, position, z, es tur neko neredzu, iespējams man te nav materiāla, jā, man ir jāuztaisa materiāls, tātad create material line, tas mums ies Universal Render Pipeline Particles unlit vienkārši, ja? Un tādā gadījumā tātad šeit mums vajadzētu piešķirties materiālam šim. Jā, lūk, materiāls mums ir. Tā, un šeit mēs šobrīd uztaisīsim kaut kādu 5, nu, vairāk 10, ja? 10. Tātad platumu mēs bišķi samazināsim, bet tātad izdarīsim šādi, ka šo mēs nolaidīsim uz šajieni, šo mēs nolaidīsim uz šajieni, un tā, vajadzētu vēl, nu, mazāk, ja, tā, un arī šeit mēs šādi, ja, un šo vidējo plakni mēs pabīdīsim biezāku, tā, šeit atslēgšu outline, lai es tomēr redzu, kas te notiek. Iztaisīsim kaut kā šitādi, ja. Tātad krāsu iekrāsosim viņu kaut kādu šādu. Ja. Un tagad, principā, tad, kad mēs tā izdarīsim tādā bell position, varbūt bieži tuvāku šeit, tad, kad mēs mainīsim šo te force, mums, principā, šai te līnijai vajadzētu mainīties no 1 līdz, pieņemsim, 20. 20 mēs redzēsim, ja? Varbūt 20 ir par daudz, 1 līdz 15, jā, 1 līdz 15 būs ok, ja? Tātad tam mums atkal ir nepieciešami vēl viens mainīgais, par principā, tātad tas mums ir pie tātad force limits, ja? Tātad šeit mums vajadzēs uztaisīt jaunu lauku, kas būs, tātad pirmkārt mums vajadzīgs line renderers, nosauksim vienkārši par line, otrkārt mums būs nepieciešams šis te limits, ja, vektoru 2, line limits, tātad tas būs es teicu, no 1 līdz 15, ja? No 1 līdz 15. Lūk, un šeit mēs tātad tur, kur ir, tā sakārtosim te, tur, kur mums ir šis te force, mēs šo te līniju tātad uzsatavējam tātad line, set position, tātad tas ir otrā pozīcija, nu, kas ir pirmā principā indeks, ja, un attiecīgi new vektor 3, ja, tātad šeit mēs gan mainam z pozīciju, tātad kas ir lerp no šī te line limit x
līdz line limit y un vērtība, protams, force normāli, ja? Tad tā ir tā pati vērtība. Tā, nu, tas ir viss, kas mums ir nepieciešams, lai šo te izdarītu, ja? Tad atceramies, ja jūs veidojat vairākus punktus, ja, pieņemsim, te pieliekat vēl vienu punktu klāt, ja, tad mums jāmaina ir gala punkts, principā, tad var darīt tā, lai par to nesatrauktos, ja, tad šeit mēs paņemsim line position count minus 1, ja. Tātad, nu, tādā gadījumā mums nevajadzēs satraukties, ja pieliekam, cik tur punktus gribam, ja, un, nu, skatāmies tagad, vai šīta līnija mainās, ja. Tagad šobrīd vajadzētu būt līnijai maksimālā augstumā, protams, ka mums ir jāpiešķir mūsu līnija. Tātad tā ir šeit mums bija līnija šeit. Tā. Un skatāmies, vai mums tā tad mainījās. Tā paņemsim šo te augstumu, nolaidīsim tā. Un jā, mainās viss, ja tā tad. Nu, arī redzam, ka šis te spēks tā tad ir arī attiecīgi mazāks. Vajadzētu vispār pļorkt. Tiesa gan, kāpēc viņš man... nu tāpēc, ka... tā problēma ir, ka mums notiek sadursme terrain menedžerī, un šo te collision set active es uztaisu tikai tad, ja man ir šīs te... objekti izpilnā šeit. Tā, vai es varu šeit šādi norādīt, ja? Jo tad es, ja tā ir projectile, tad es vienmēr norādu, ka man ir šeit, un tātad impuls gadījumā, tātad man viņš pazudīs. Tā. Tagad pārbaudīsim teoriju. Tā. Jā, viņš pazūd. Un tagad, ja mēs tagad izšausim ar kaut kādu lielāku spēku, ziniet, tā kamera varbūt man tomēr jāpabīda bišķi tālāk un augstāk. Šādi, ja, un attiecīgi mēs izdaram šo te šāvienu, bums, tātad viss notiek. Tātad nākamais solis, ko es gribētu izdarīt, ja, ir principā izveidot sistēmu, kas man tātad seko līdzi, ka kamera man lido līdzi, jo šobrīd sanāk tā, kad, nu, tur jāveido, tad ir kaut kāda sistēma, ka es tur varu pagriezties, paskatīties, kur viņa loda aizlido, bet šobrīd es gribu uztaisīt bišķiņ vienkāršāk, ja. Principā izdarīšu tā, ka es uzlikšu lodi. Nē, man ir šeit ball position, no kuras man izlidos lode. Un šeit es pievienošu tādu, šo te cinema mašīnu, ja, šo te virtuālu kameru. Ja, tātad virtuālu kameru. Virtuālu kameru. Body šobrīd, ja, šobrīd body es norādīšu kā šo te ball position. Follow un attiecīgi arī look at ball position, ja. Tātad šobrīd man te viņš ir sagriezies, ja. Šobrīd es varbūt ievilku šo te game šeit, lai man labāk būtu strādāt. Un attiecīgi šo te tātad tagad noregulēsim kameru, kā mums apmēram vajag, ja. Tā, pirmkārt, X pozīciju man vajag minus 90. Ja, tātad līdz ar to, tā kā mums ir te Z pozīcija,
Kur mēs atrodamies? Tā, Z pozīcija aizbīdam 0, nu, lai paliek, ja, un X pozīcija mums būs šeit. Ja, jā, lūk, tātad X pozīcija būs šeit, varbūt vēl Y pozīciju paceļam uz augšu. Un šo te lukat mēs uztaisam lūk šādi, ja. Vēl. Nu, aptuven tā, Z atstāsim 0. Nu labi, to paskatīsimies laika gaitā, kā tur būs. Patiesībā tas ir tas kameras tā kā šī te pozīcija. Un tagad man kaut kas te bišķi. Varbūt bišķi zemāk palēdīšu. Tā, jā, lai būtu šie te objektiņi tā. Un tagad šis te laukums būs labi. Tagad man ir jāizveido sistēmiņa, ja, kas tagad izlidos lode. Lode lidos un mums vajadzētu piespiest šo te virtuālu kameru. Sekot līdzi, tāpēc mēs izveidosim, ja, tā tad jaunu sadaļu, kas būs header, tātad tas būs kamera, ja, un mums nepieciešama mūsu kamera, virtuāla mašīna kamera, cinema mašīna kamera. Un, nu, lai iet vienkārši V kamera, ja? Virtuāla kamera. Tā, un tā, tagad šeit, tad, kad mēs izveidojam šā vienu, mēs šeit V kamera, kā viņš bija, target. Follow, man liekas, bija. Jā, follow ir vienāds ar G un V kamera look at ir vienāds ar G. Ja? Mums vēl vajadzētu izveidot sistēmiņu. Tā, transforms, ja, sorry. Tātad transforms, ja, G transforms, ja. Tātad mums tagad vajadzētu izveidot sistēmu, ka tajā brīdī, tad, kad šīs te bal ir, nu, tā kā iznīcināts, nu, viņš pazūd no ekrāna, tad mēs atbrīvojam šo te kameru un uzsetapojam šo te kameru atpakaļ uz mūsu šo te ball position, ja. Tātad, tāpēc te mēs uzrakstīsim nelielu karatīnu enumerator ball follow, ja. Nodosim šeit kā game object G, vienkārši, ja. Šeit izsauksim šo te, tātad start coroutine ball follow, ja, un kā parametru arī nododam G. Ja, tātad, un tagad, kamēr viņš ir aktīvs, ja, tātad while G active in hierarchy, ja, tikmēr mūsu kamera sekos, principā, šeit būs yield return 0, ja, tātad, un tad, kad objekts mums vairs nesekos, mēs pagaidīsim kāds pāris sekundītes, ja, tātad yield return new byte for seconds, teiksim, 3 sekundes pagaidam, vajadzētu atkal kā mainīgu uztaisīt, nu labi šoreiz. Tā, un mums tagad atpakaļ jāatliek šīs te V kamera follow un look at uz mūsu tātad ball position, un šeit arī atliekam uz ball position, ja? Tātad, izšaujam šeit, gaidam,
Nu, skatāmies, kā tas notiek dzīvē. Tā, nu, varbūt bišķiņ tomēr nekorekti tie veidi. Body, varbūt body mēs šitā uztaisam, ja? Bišķiņ tomēr pabīdam pa Z pozīciju un tagad iššaujam. Ok, kaut kas nenostrādā. Jā, nenostrādā, tāpēc, ka es kā vienmēr aizmirstu pielikt tā. Viņš mums neparādās sarakstā. Tāpēc, ka seriālais field aizmirsu. Ok. Tā, un tagad mēs varam nodefinēt virtuālu kameru. Tā, un šāviens. Jā, mēs sekojam līdzi bumbai. Bums. Tā, gaidām 3 sekundes un jā, atgriežamies mūsu sākuma pozīcijā. Ideāli, perfekti, tieši tā kā es gribēju. Tā, nākamais solis, patiesībā praktiski viss, ko es tā kā sākumā gribēju, ir uztaisīts, bet nu, tomēr pabeigsim to spēli tā kā līdz galam, ja, un uztaisīsim mūsu kaut kādu enemy. Ja, tā tad uztaisīsim 3D object kapsulu, kā tad bez kapsulas, ja nestrādā ar Unity, ja, tā tad enemy. Ja strādā ar Unity un neizveido kapsulu, tā, un šitas jābūt, protams, 50, ja? Mūsu enemy, Ctrl F. Nu, tā kā mums te lielgabals ir diezgan paliels, ja, tad enemy mēs uztaisīsim arī 2 droši vien, ja? Nu, tā lai ir tāds riktīgāks enemy. Ja, nokrāsosim citādi, nu, vismaz tātad enemy. Tā, negribu viņš man te refrešoties. Tā, nu, kādā krāsā enemy, lai ir lilā, ļoti, ļoti labi būs lilā enemy. Ja? Enemy. Kas mums enemy būs nepieciešams? Mums ir kapsula kolaiders, viss ir iz... mums vajadzētu rigid body uztaisīt, tātad rigid body pielikt. Uzlikšu viņam collision detection continue, starp citu, jā, lodai arī mēs uzliksim šeit continuous, ja, lai viņš tātad neuztraucoties šeit, ja. Un attiecīgi šobrīd arī viss, ja. Nu ko, jāmēģina trāpīt, bet mums vajadzētu uzrakstīt enemy skriptu, kas mums tātad skripts, kur mums ir, jā, tātad, kāpēc man šis te layers ir šeit ielicies, jā, tas ir zem terrain stuff. Tātad zem skripta, create mono behavior enemy, jā. Tā. Nostrādāja, jā, tātad, un tas, kas man te vajadzīgs, ir on collision enter. Jāpārbauda if tā, kā no bija. If collision nav šis, tātad nav projectiles, then return. Tātad, jā, ir projectiles. To do Victory. Jā, es vēl nezinu, kā to Victory realizēt. Nu, realizēt es apmēram iedomājos Victory, bet es nezinu, kā es gribu to vizuāli parādīt.
Tad Viktorija šobrīd vienkārši debug log. Kaut gan, nē, es laikam zinu, ziniet, kā izdarīsim. Vispirms te patās uztaisīsim pie enemy, mēs uztaisīsim staisīšu statisku action, ja, tātad action. Mums vajadzētu pievienot šis te action, tātad on victory. Ja, tātad, un šeit, ja, tātad mēs vienkārši, ja, mums ir in victory, then in walk. Kanonā savukārt pie on enable, tātad enemy on, jā, man tikai publiski viņu vajadzētu, vai ne? Public, šeit enemy on victory plus vienāds, tātad on victory, tā. Un attiecīgi kaut kur, nu, ja beigās, ja tā tad avoid on victory. Tā, šeit mēs tā tad izveidojam šo te on victory. Un izdarām tā, uztaisam kaut kādu mainīgo, jā, boolean. Is victory ir false. Tātad un šeit is victory ir true. Un tagad izdarīsim tā, ka šeit šo te void mēs te apstādinām, ja? Nu, ja nu mēs tur pēkšņi kaut ko tur gribam klikšanāt vai vēl kaut ko, tātad if is victory, then return. Ja, tātad vienkārši ejam no šajienas ārā. Tā, un tas, ko es gribētu tātad pie victory uztaisīt, ir uztaisīsim kaut kādu vienkārši game object victory. Tātad un zem viņa mēs uztaisīsim tekstu. Text mesh pro, nu, lai viņš ieimportē tos essentials. Jā, tā tad šis būs victory teksta. Jā. Tā, un protams, ka šim te mums arī jābūt ar te victory tekst ir 90, ja. Tas būs kaut kur šeit, ja. Nu, kā tekst, es ierakstīšu vienkārši Victory. Es negribu vienkārši tur nodarboties ne ar kādām tā. Ielikšu te boldu, varbūt bišķi lielāku izmēru. Tātad šis būs centrs, šis būs centrs. Jā, vidh, tātad šādi. Attiecīgi šobrīd Victory nohaidošu. Un šeit vienkārši... Šeit būs tātad serialize field transform victory panel, ja. Tātad un pie victory tātad victory panel set active game objects, ja. Tātad game object set active true.
Nākamais es paņemšu vienkārši šo te kameru, arī nu, tā kā uzlikšu uz Victoria paneli. Ja? Victoria paneli, Victoria paneli, tālūk. Tagad viss, kas mums būtu jāizdara, ir jātrāpa mūsu, mūsu enemī. Ja? Es te tomēr paņemšu, sadalīšu to ekrānu. Ziniet, tā lielā krāsa man tomēr bišķi, nē, materiāli. Paņemšu to krāsu bišķi, pieņemsim, lūk šādu kaut kādu. Tā, nu, pamēģināšu, vai man šī logā pietiks vietas. Tā, pietiek, gan jau, ja? Tā tad izšaujam te, nu, lido viņš te bišķi pa tālu, stipri pa tālu, ja? Iespējams tāpēc, ka man vienkārši, tā, samazinam mūsu force bišķi lielāku, un attiecīgi vēl bišķi kaut kas tā, nē, strādā viss kaut kā bums, ja? Ok, tad spēku bišķi stiprāku, nē, stiprāku, un šā viens, te ir viena problēmiņa, ja, ka mums šis te enemī, tā kā, nu, tā kā viņš stāv kalnā, ja, viņam fizika iefrīzo. Mums vajag izveidot nelielu moduli. Jā, enemy. Taisīsim to fixed update, ja, fixed update, ja. Tātad pirmkārt mums ir jānokaš šo rigid body. Body. Startā nolasīsim body, ja, tātad un fixed update if body body wake up if body sleep is sleep, ja, is sleeping. Ja viņš tātad guļ, then body, body wake up, ja? Tā, kaut kur pazaudējām vienu šo te, tā, nu jā, tātad tas ir tād, lai šīs te mūsu kinemātiskais objekts, jā, tur arī varētu gudrākas sistēmas taisīt par šo, tātad tur pārbaudīt, tad, kad mums tur, piņemsim, mainās tas terēns un tā tālāk, tur eventu veidot, bet, nu, šajā gadījumā pilnīgi pietiks, ja? Tātad, ok, izšaujam. Stipri kaut kā pa tālu mums aizlidoja. Vēl par tālu. Tā. Ok. Jā, mums gan sagāzās mūsu enemī. Tas ir tādēļ, ka viņam jāieliek šis te ieliksim, lai arī viņš nekustās pa X asi, lai viņš vienmēr atrodās šinī te plaknē. Jā, tātad
mums vēl pat tālu bišķiņ. Tulīt jau būs. Ja. Nu, vēl nav. Ok. Nu, te nesmuki ir te kolēderi. Tur tajā cinemā mašīna to kolēderi var bišķi paregulēt, lai viņš būms. Ok. Kāpēc viņš... Tāpēc, ka, protams, ka es, kā vienmēr, nenodefinēju Victory paneli. Tātad, jānodefinē Victory panelis. Otrkārt, mums ir jāapstādina šī te korotīna. Ja? Tātad, korona, šeit mēs apstādināsim visas mūsu korotīnas. Stop. Al korotīnas, ja, lai mums neizpildās šī te korotīna, ja. Un tagad beidzot skatīties, kā te mums te notiek. Tā, palaidīšu šo te bišķi zemāk un bišķi mazāku spēku. Tā, spēks bišķi lielāks. Nu jā, es pats te jaucu, tāpēc arī vajadzētu, ja, to plusu, mīnusu tur vismaz uztaisīt. Jā, redziet, tagad nostrādā šis te. Patiesībā. Un bāms, yes, Victory. Re, kur mums ir Victory, ja, tagad mēs nevaram neko nospiest. Viss ir labi, tā kā vajag, ja. Nu, tātad pēdējā modifikācija, ko mēs varētu uztaisīt, ja, šeit scēnai, ir vienkārši uztaisīt dažas kalnus, ja. Tātad, mums ir kaut kāds kalns, ok, šādi, jā, tātad izšaujam, skatāmies, kur viņš mums aizlido, bums gandrīz trāpījām jau, ok, nu, jā, bišķi mazāku spēku. Mēs esam uztaisījuši apmēram, ja, to spēlīt, prototipiņu, kā es apmēram to iedomājos, ja, tā kā paldies par uzmanību, ja kaut kas interesē, tad, protams, rakstiet, pamēģināsim uztaisīt arī kaut ko no tā, kas jūs interesē. Ja, paldies, visu labu!